Latvijas vērtība ir tās cilvēki. Cilvēki, kuri piepilda vispārdrošākos sapņus un rada paliekošas vērtības. Gandrīz vienā laikā ar Henriju Fordu savu automašīnu Clevelandā uzbūvēja latvietis Augusts Krastiņš. Arī Porsche unikālā dizaina pamatlicējs ir latvietis Anatols Lapiņš, kurš vairāk nekā 20 gadus bija uzņēmuma galvenais dizainers. Tieši viņa rokraksts ir vairāku Porsche modeļu pamatā. Sapņus piepilda tie, kuri dara. Arī autobraucējs Mārtiņš Sesks, viens no ātrākajiem braucējiem Eiropā. Pievienojies mums 2024. gada vasarā, kad pirmo reizi Latvijas vēsturē organizēsim Pasaules VRC rallija posmu.